Re, viss ēters ir te! Padomju pieminekļu gāšana un ielu pārdēvēšana ir tikai viens no veidiem, kā mazināt okupācijas sekas, kā Latvijā, tā Ukrainā. Daudz svarīgāk ir panākt, lai komunisms tiktu atzīts par tādu pašu ļaunumu kā nacisms. Jā, arī šādas atziņas šodien izskanēja Rīgas domē notiekošajā konferencē par okupācijas seku novēršanu. Politiķi un vēsturnieki turpina analizēt Ukrainā notiekošo, vākot tiešas paralēles starp Krievijas sākto karu un savulaik Staļina īstenoto tautas iznīcināšanu. Turpināja Kīnce. Viena šāda ierakumu svece deg 8 stundas, bet ukraiņu tauta deg naidā par to, kas šobrīd notiek viņu zemē. Tās, ka komunismas un noziegumu Ukrainā mērām ar vienu mērauklu izskanēja arī šodienas konferencē. Tas ir tas pats, bet šobrīd ir pat vēl sliktāk. Viņi izmanto jaunās tehnoloģijas, lai nogalinātu bērnus, lai izjauktu infrastruktūru un tādējādi nogalinātu cilvēkus. Tāpēc mēs uzskatām, ka noteikti tas pats Holodomors. Staļina un Putina režīma mērķis ir viens un tas pats – iznīcināt tautu. Vienkāršus cilvēkus iznīcina tikai tāpēc, ka viņi grib runāt savā ukraiņu valodā vai strādāt tēvzemē. Tas pats, kas 20. Gadsimtā, notiek 21. Gadsimtā. Arī mūsu vēsturnieki un publiskās atmiņas centra pārstāvi velk šīs paralēles. Šodien ja, Putins mēģina ar citu stratēģiju, bet būtībā jau varbūt grib gala rezultātu tādu pašu. Labības lauka iznīcināšana, infrastruktūras iznīcināšana un tā, lai cilvēki dzīvo tumsā, augstumā un badā. Publiskās atmiņas centra pārstāvji atgādina, ka rašisms varēja rasties tikai tāpēc, ka pārējās valstis arī mēs dzīvojām pārāk lielā komfortā un ilūzijās. Mēs esam domājuši, ka mēs dzīvojot neatkarīgajās valstīs, esot dažādās organizācijas, mēs varēsim būt pasargāti no tā terora, ko var izraisīt, neizrunāta un arī daļēji nenosodīta darbība. To, ka Krievijas režīms vēl ilgi būs drauds arī Latvijai, šodien uzsvēra valsts prezidents. Bija Holodomors Ukrainā, kas bija apzināts genocīds pret ukraiņu tautu. Šodien rašisti grib iznīcināt ukraiņu nāciju un ukraiņu valsti. Tātad tas ir turpinājums no 20. Gadsimta Krievu komunisma. Mums uz ilgu laiku ir jārēķinās, ka Krievijā valdīs šāda ideoloģija un mums jābūt gataviem sevi aizstāvēt. Konferencē tik uzsvērts, ka nacisms un komunisms ir vienāds ļaunums, un derusifikācijas process šobrīd plaši notiek ne tikai Latvijā, bet arī Ukrainā. Kīvā vien nesen pārdēvētas 300 ielas, arī Rīgā drīz būs jauni ielu nosaukumi. Slava Ukraiņai, kopā uzvarēsim! Aiki Indzēns, Kupču, Latvijas televīzija.